Tad es savukārt aicinu sev jaunu blakus sēdētāju vai blakus stāvētāju pacientu onkoļu biroja vadītāju Dāci Līkance. Ir tā organizācija, kas dienā strādā ar pacientu tiesībām. Un tas, ko mēs redzam savukārt, ir, ka šīs te pacientu tiesības pieklipo. Ja? Mums nav Latvijā tikpat liels, paldies jums, tikpat liels tiesības kā citiem. Un tad es esmu lūgusi Daci pastāstīt par to, kādas tad ir pacientu tiesības Latvijā, un varbūt kā mēs tās labāk varam aizstāvēt. Kā jau mani pieteica, mani sauc Daci Līkance, un es pārstāvu pacientu ombudu. Un šodien es tā kā centīšos ieskicēt to situāciju, kāda tad ir mums pacientu tiesību jomā Latvijā un kas notiek Eiropā pašlaik. Un viss tas arī mans ziņojums būs vairāk vai mazāk tieši uz onkoloģijas pacientiem arī vērsts. Jāsaka tā, ka pacientu tiesību pamatā jau kā tā misija ir pacientu rūpes par veselību. Un ja mēs šeit tad ir nācies dzirdēt tādu viedokli, ka ja pacients ir zinošs, viņš ir kašķīgs pacients, viņš zina savas tiesības, tad mums tam gluži negribās piekrist, jo tā kašķīguma iemesls jau noteikti ir meklējums kaut kur citur. Un pacienta tiesība ideja galvenā un tā nozīme arī ir, lai pacients būtu zinošs, lai viņš varētu sev palīdzēt, un lai viņš varētu iesaistīties ārstniecības procesā veiksmīgāk un ātrāk arī nonāk pie tā rezultāta ārstniecībā. Un, protams, arī šajā pacientu tiesību regulējumā valsts piedalās ar savu lomu nodrošināt pacientu saslimšanas gadījumā šo nepieciešamo ārstniecību. Un te savukārt es mazliet vēlāk runāšu arī par pakalpojumu un pieejamību, kas arī apkopojot aizvadītā gada statistiku iezīmēs kā vienu no lielākajām problēmām. Bet ja konkrēti par to tādu tiesību regulējumu, sākot jau ar Eiropas līmeni, viena no tādām galvenajiem dokumentiem ir Eiropas cilvēktiesību konvencija, un arī mūsu praksē nonāk informācija par to, ka šajos atsevišķajos gadījumos, ka pacienti ir tomēr nonākuši līdz tiesas procesiem un ir izgājuši šo tiesu ceļu Latvijā, gadījumos, ka tiesa neatzīst kaut kādā mērā pacientu aizskārumu. Pacienti vēršas Eiropas tiesā, un tad jāsaka, ka savukārt caur šo ceļu ir gadījumi, kad tiek arī piešķirtas kompensācijas pacientiem un aizskārums ir konstatēts. Tā ir tiešām arī tāda iespēja, protams, sarežģīta un komplicēta, bet ko pacientiem tiešām viņiem ir resursi un gatavība cīnīties par savām tiesībām, viņi to izmanto. Tad, protams, ir dažādas hartas, gan pamatiesību harta, gan pacientu tiesību harta, kas definē galvenos tādus principus labai pacientu tiesību praksē, ko ieviest jebkurā valstī Eiropā. Un tāds jaunums ir pārobežu direktīva, ko noteikti varbūt ir dzirdēts, par pacientu tiesību piemērošanu veselības aprūpē. Un šī direktīva, kā šeit ir arī minēts, stājās spēkā pērnajā gadā, 25. oktobrī, un tas galvenais mērķis ir, protams, sekmēt iespēju saņemt ārstniecību ārvalstīs, bet tas ir varbūt tikai viens no tādām iespējām, ko šī direktīva paredz sekmēt. Ir arī ārstniecības riska fonds un šī kompensāciju sistēma kaut kādos gadījumos, ka pacients ir bijis aizskarts un viņam ir nodarīts veselībai vai dzīvībai vai morālais kaitējums. Un šobrīd notiek šis darbs pie ārstniecības riska fonda tādas vairāk iedzīvināšanas Latvijas sistēmā. Un tāds centrālais akts, protams, kas regulē visas pacientu tiesības, tas ir pacientu tiesību likums, un no šī gada 1. janvāra tad ir arī iestiprinātas jaunās normas, kas attiecas tieši uz kompensācijām, uz ārstniecības riska fondu, un ir veikti šādi tādi papildinājumi. Pēc tam jau tad secīgi tālāk nāk ministru kabineta noteikumi, gan par šo ārstniecības riska fondu, gan arī mums jau zināmie 1046. ministru kabineta noteikumi par aprūpes organizēšanu. Un
Īstenībā jau to pacientu tiesības regulē arī daudz citi likumi, gan ārstniecības likums, gan farmācijas likums, bet to mērķis sākotnēji nav pacientu tiesības kā tādas, bet vai tad ārstniecības regulējums vai kā, bet arī tas, vērtējot pacientu tiesību situāciju, ir skatāms saistīti noteikti. Un, ja mēs tā skatāmies uz to, kā tad Latvijā īstenojas pacientu tiesību prakse un Eiropā, tad jāsaka, ka tā mūsu problēma ir tā, ka mēs vēl aizvien neprotam mazliet pakāpties no tā uzskata, ka par kļūdām medicīnā ir jāsaņem sods, vai tam konkrētajam ārstam vai ārstniecības iestādē, bet ka no šīm kļūdām, kas medicīnā notiek, ir jāmācās, tās ir jāanalizē un maksimāli, lai nepieļautu šo kļūdu atkārtošanos. Un tā ir prakse, kur virzās Eiropa, un ļoti labas iestrādes pacientu drošībā un arī šajās kompensācijās ir gan Dānijā, gan arī mums ir izveidojusies sadarbība arī ar Norvēģiju, ar Ziemeļvalstīm, kur tas ir ļoti augstā līmenī, protams, bet tāpat arī Spānijā ir šādas tādas pacientu drošības programmas, prakses jau ieviestas, un mēs uz to vēl tiecamies. Savukārt šeit jūs redzat tās pacientu iespējas, pacientu tiesību jomā. Protams, ka kaut kādas konflikta situācijas pacientam ir iespējams risināt uz vietas slimnīcā pie konkrētā ārsta, pie slimnīcas vadības, bet organizācijas vai iestādes, kas darbojas tieši ar šo mērķi, Latvijā ir divas, un tā ir veselības inspekcija, kas ir valsts struktūra, un pacientu ombuds kā neatkarīga organizācija, ko varētu definēt kā tādu samierinātāju un risinājumu meklētāju, un arī šo sūdzību analīzi, ne tikai ievākšanu. Tālāk es šeit ieliku informāciju par mūsu aizvadītā gada pārskata apkopojumu, kas tad ir tās biežākās identificētās problēmas, jau vairāk tieši vēršot uzmanību uz onkoloģijas pacientiem. Protams, primārās veselības aprūpes neefektivitāte dažos gadījumos, es nerunāju par tādām, šīs ir problēmas un šie ir gadījumi, ko es esmu identificējusi, varbūt tādi visi kaut kādi galējākie, protams, to nevar attiecināt uz visu veselības aprūpes sistēmu, bet šie gadījumi, kad pacientam nav izveidojusies sadarbība ar savu ģimenes ārstu, līdz ar to arī kaut kādā mērā cieši profilakses pasākumi ir viennozīmīgi. Un jārunā arī ir par samērā zemu pacientu līdzestību, kur viens no tādiem blakus aspektiem, kas jāņem vērā, ir noteikti sabiedrības tāds kopējais arī noskaņojums un to, cik mēs paši jūtamies apmierināti ar valsti, apmierināti ar sevi, apmierināti ar savu apkārtējo kopienu un cik mēs vispār tādās situācijās spējam iedziļināties un izrādīt iniciatīvu par profilakses pasākumiem arī, ja mums nav redzami nekādi simptomi. Un tad tālāk jau, kā vēl tādi atslēgas vārdi, ir tas, kad ir konstatēti gadījumi, kad ir ierobežotas tiesības saņemt saulēcīgu ārstniecību. Tas gan ir arī lielā mērā sistēmas jautājums. Šīs rindas pie speciālistiem, gan finansiālā pieejamība, gan arī ģeogrāfiskā pieejamība, īpaši pacientiem attālos reģionos, viņu iespējas piekļūt onkologu konsultācijām un saņemt šo nepieciešamo palīdzību. Ierobežotas tiesības saņemt arī pēctecīgu ārstniecību, kas īpaši svarīgs onkoloģijas pacientiem. Ārstniecība jau pati kā tāda, protams, notiek, bet lai viņi uzskatītu kā tādu pēctecību, kas ietver tiešām tādu situāciju, ka pacients, līdz ko viņš ir sācis ārstēties, viņam nav jāvelta papildus resursi un savi nervi, lai saprastu, kā tas process tālāk notiks, kas notiks pēc ķirurģiskās iejaukšanās, kā tālāk viņam šo staru terapiju vai ķīmijterapiju vai vienalga saņemt. Tam visam būtu jānorit pēctecīgi, kad šie onkoloģijas speciālisti patiešām sadarbojas šī viena konkrētā pacienta labā. Komunikācijas trūkums ar ārstu, par ko tiek visu laiku runāts,
Tas, protams, ir viens no, un tas arī atspoguļojas uz šo informācijas trūkumu par to, cik mēs esam labi informēti par mūsu ārstniecības procesu kā tādu tiešām kompleksu procesu, kas sastāv no ļoti daudzām atsevišķām daļām. Un sāpīgais jautājums par ierobežotām tiesībām saņemt rehabilitāciju. Un tad šeit ir arī nozīmīga loma pacientu organizācijām un dzīvības koks mūs informēja par savu projektu Dignājā, kur patiešām biedrības ir tās, kurām nākas vākt šos līdzekļus, lai nodrošinātu rehabilitāciju, lai izveidotu rehabilitācijas centrus, jo valsts neko no tā neparedz. Un tad ir jautājums par to, ja pacienti cīnās, lai izkarotu kaut kādā mērā zāles vai panāktu to ārstēšanu, tad tajā pēdējā posmā tas atkal viss var atturties mazliet pret sienu. Un jāsaka, ka šīs te iepriekš minētās problēmas, kā arī minēja Miķīša kungs, lielā mērā ir tie galvenie uzdevumi, ko bija paredzēts sekmēt arī ar šo te onkoloģisko programmu, onkoloģijas slimību programmu. Un tas ir tas, ko mēs aizvadītajā gadā, apkopojot šo statistiku, esam novērojuši. Un tad es gribētu jums pastāstīt vairāk arī par to, par ko tad sastraucas Eiropā. Un man bija tāda laba iespēja martā pat, pirms 2 nedēļām, piedalīties Eiropas komisijas organizētā darba grupā, kuras virziens bija mērķēts vairāk tieši uz hroniskajiem pacientiem. Un šajā darba grupā bija dažādi pārstāvji no dažādām Eiropas valstīm, bija gan no tuvējās Polijas, bija no Somijas, bija no Dānijas, bija no Nīderlandes, protams, no Beļģijas, no Spānijas, diezgan plaši pārstāvēts, un jāsaka, ka piedalījās gan ministrijas pārstāvi, gan arī pacientu tiesību organizācijas. Un tad tas galvenais, kas šī schēmā ir attēlots, un ko es aizguvu un pārtulkoju, un arī no Eiropas komisijas, patiesībā tas viss ietver ļoti lielā mērā pacientu tiesības, par ko es runāju. Un tas ir uzskatāms par tādu tiešām vienu lielu, kompleksu procesu, kurš tad sastāv no ļoti daudziem atsevišķiem posmiem, un kā pacientu tiesības katrā no tiem var īstenoties, un kā šajos posmos pacients pats, atkarībā no viņa veselības stāvokļa, var iesaistīties un līdzdarboties un būt tiešām partneri savam ārstam. Es domāju, ka redzēt var, šis process sākas no pirmajiem simptomiem, ko mēs pamanām, vai arī daudzos gadījumos pamanām novēloti, secīgi pēc tam par primāro veselības aprūpi un jau sadarbību ar savu ģimenes ārstu, anamnēzes ievākšana, dažādi laboratorijas testi un izmeklējuma veikšana. Un tad, kā mēs nonākam pie tā, ka mums tiek konstatēta diagnoze, jāsaka, ka šis pirmais posms mēdz būt diezgan garš, un tas ir arī tas, kas pacientus satrauc, par ko viņi ziņo, par ko viņi informē un par ko viņi dalās savā pieredzē. Un tad jau pēc tam ārstniecības plāns, aprūpi, ja tā ir nepieciešama visbiežāk, protams, stacionārā, un tad jau pats noslēgums rehabilitācija, tāda ir iespējams saņemt, un tas, kā pacients var atgriezties savā ikdienas dzīvē, kā viņš var atkal dot pienesumu valstī. Tagad es nedaudz sīkāk par to katru. Šis viss izriet no tās diskusijas, par ko mēs kopā diskutējām. Un jāsaka, ka patiesībā tas, par ko diskutē Eiropā, ir ļoti, ļoti aktuāls arī Latvijā, un tās problēmas daudz maz, kas neskaita finansējumu, protams, ir valstīs līdzīgas. Un, ja mēs runājam par šo pirmo posmu par simptomiem, tad, patiesībā jau, kā jau onkoloģijā ir, tad, principā, gandrīz jebkurš simptoms var norādīt, veselības kaut kādas izmaiņas var norādīt uz vēzi, un tikpat labi mēs varam šo simptomus arī nepamanīt, un vēzi atklāt jau novēloti, kā tas ir arī šajā kolorektālā vēža gadījumā. Un jautājums šeit ir ļoti liels par to, kā mēs attiecamies gan pret vēzi, par ko
mēs šodien arī visu laiku runājam, gan nu, jā, par šo saslimšanu. Un visbiežāk jau tas, ko arī mēs novērojam, ir pacientu gan bailes, tā kā norobežošanās no tā, ka mani tas neskar un labāk vispār to nedomāju, lai es nepiedomāju vēl šo te vēzi, kā to teikt, un mainīt to uztveri, jā, par to, ka arī vēzis ir ārstējams, un ja tas saulēcīgi tiek atklāts, protams, ka rezultāti var būt efektīvāki un ātrāki, un otrs ir par to, ka ir ļoti svarīgi veicināt arī zināšanas un mācīšanos, kā tad atpazīt simptomus, un šeit ir liela nozīme, šeit ir profilaksē un sadarbībai ar ģimenes ārstu. Arī, ja simptomi nav manāmi, tad ir tomēr svarīgi un jāapzinās tā profilakses nozīme, ka reizi gadā mēs pie savā ģimenes ārsta aizejam, un mums arī šīs skrīninga iespējas tiek piedāvātas. Un tur ir ārkārtīgi vēl liels darbs, ko darīt gan sabiedrībai kā tādai un katram pacientam individuāli, gan arī ģimenes ārstiem. Un tālāk, protams, nodrošināt informāciju par tālāko rīcību, kas un kā ir darāms, jo, lai gan liekas, varbūt, tās varbūt tādas pašsaprotams lietas, ļoti liela daļa pacientu to neizprot, viņi neizprot veselības aprūpes sistēmu, tāpēc ļoti svarīgi, kad kāds viņiem to stāsta, viņus izglīto, viņus māca par to visu. Atbildības un līdzjustības jautājumi atkal šajā posmā, protams, tika runāts par to, un arī tāda informācijas vākšana un apkopošana, kas ir gan aprūpes sniedzēju, viņu atbild savu darbības laukā, tas, ko viņi apkopo un nodot šīm reģistriem, gan arī pacientu organizācijām šeit ļoti liela informācija, kā tādiem atbalsta sniedzējiem pacientiem un arī šo pacientu stāstu veidošana, kas kaut kādā mērā var palīdzēt un iedrošināt arī citus pacientus un mācīties no šiem stāstiem. Par primāro veselības aprūpi, jā, pacientu izglītošana un šeit sadarbībai starp ārstu un pacientu. To uzsvēra visas valstis, ka tai ir jābūt divvirziena sadarbībai, un tas ir viens no mūsu centrālajiem jautājumiem, par ko mēs arī parasti runājam. Jo, ja tas ir tikai no vienas puses, tad tas, protams, ir mazāk efektīvi, un tad tas reizēm noved arī pie ģimenes ārsta maiņas, bet arī tas ir izcinājums, kā panākt tiešām to, ka ārsts arī interesēs pacienta aprūpē. Tas brīdis, kad jau mēs nonākam pie konkrētās diagnozes, kas tad pie šī punkta tika tā kā galvenais uzsvērts. Protams, atkal komunikācija ar ārstu, un kā jau es minēju, līdz šīs diagnozes noteikšanai tas laiks var paiet samērā ilgs. Un te lielu lomu spēlē arī pacienta iniciatīva, cik viņš ir gatavs cīnīties par to, lai šī diagnoze tiktu noteikta, lai viņš saņemtu nepieciešamos nosūtījumus pie speciālisti, lai viņš saņemtu nosūtījumus uz izmeklējumiem. Jo, ja mēs skatāmies uz aizvadītā gada pārskatu, tad tas jautājumu bloks par ģimenes ārstiem, šajos jautājumos lielāko daļu sastādīja tieši jautājumi par nosūtījumiem. Tā ir lieta, kas pacientus neapmierina, to, ka viņi nevar saņemt, ja viņiem tas ir nepieciešams. Ārstniecības personu kompetence un profesionalitāte lielā mērā attiecas arī uz to, cik ārsts gatavs ir iesaistīt pacientu šajā procesā. Cik liela ir gatavība konsultēties ar citiem speciālistiem un iesaistīt citus speciālistus, un ārsti, kas to arī atzīst un saprot šo nozīmi, un ir tikpat liela daļa, kas neatbalsta to un, neatbalsta, bet nav gatavi uz tādu appusēju sadarbību un tiešām pacienti iesaistīt šajā procesā. Un to ir atzinuši arī mediķi, ka jo lielāka šī pacientu līdzestība, jo arī tas ārstniecības rezultāts var būt efektīvāks un ātrāks. Un šajā gadījumā jau, kad pacients ir saņēmis veicis šos izmeklējumus un analīzes, viņam ir tiesības arī piekļūt savai medicīniskai dokumentācijai, saņemt šos rezultātus, un tas ir arī jautājums, kas aizvadītajā gadā bija viens no top jautājumiem, medicīniskā dokumentācija, ka tas vēl aizvien
pacienti viņu nesaņem, nezinu kādu iemeslu dēļ, vai slimnīca atsakās, vai no ārsts šos dokumentus izsniegt, vai arī nezina, ka pacientam ir tādas tiesības šos dokumentus kopijas saņemt. Nu jau tuvojamies uz to noslēgumu. Ārstniecības plāns tālāk. Un plāns vārda tiešākajā nozīmē, arī ko pacienti jau sāk palēnām apzināties, ka viņi ir tiesīgi saņemt tiešām šo komplekso skaidrojumu par to, no kādiem posmiem tad ārstniecība sastāvēs un kā viņiem visā šī jaunajā vispār situācijā, kur viņi ir nonākuši, kā viņiem orientēties. Un tas ir arī tāds komplekss atbalsts gan no ārstējošajām personām, gan arī no aprūpes personāla. Komunikācija par alternatīvām, kas ļoti lielā mērā pieklibo, acīm redzot pieklibo arī citās valstīs, kad tā ir iespējama, tad, ja ir bijis šis iepriekšējais, ko es teicu, šī informācija, jo pacientam tiesīgam zināt šīs dažādās izmeklēšanas metodes un saprast to kaut kādā mērā atšķirības starp tām, ļauj arī izvēlēties kopā ar ārstu, tad kas tad viņa konkrētiem stāvoklim būtu labāk piemērots un arī, protams, balstoties uz šiem ārstu koncīlijas slēdzieniem. Un visbeidzot, kad pēc šī posma, kas ir bijis visbiežāk jau stacionārā ārstēšanās, kā tad nodrošināt tālāk kvalitatīvu dzīvi, bieži vien iztrūks tāds visa ārstniecības procesa novērtējums un tā efektivitāte, jo, protams, ir ļoti īsts vizīšu laiks un kaut kādā mērā tas paliek ārpus vārtiem un tādas cilvēciskas sarunas par to visu, kas tad iepriekš ir noticis. Tas bieži vien iztrūkst, bet tas parādās medicīniskajā dokumentācijā, bet tā pieredze liecina, ka medicīnisko dokumentācijā ierakstītajiem faktiem par to, piemēram, tālākajām rekomendācijām vien nepietiek, jo pacienti pēc tam ziņo, ka viņi izlasa šo savu izrakstu, viņiem minētas rekomendācijas, novērošanās vai kontroli pie sava ģimenes ārsta vai pie speciālista, bet viņi īsti nesaprot, ko tad ar to tālāk darīt un kā tas praktiski, kā viņiem to īstenot. Tāpēc ir nepieciešama arī tāda klātienes tiešām saruna ar ārstu, ne tikai tāda īsa un varbūt bezpersoniska, bet tiešām iedziļinoties tajās galvenajās lietās, lai tālāk pacients tad pats varētu gan, piemēram, sevi pašaprūpēt, kas arī ir liela problēma par šīm zināšanām un prasmēm, par ko arī jūs minējāt, par to, kā tad viņam izmantot šos palīgu līdzekļus. Ja mēs runājam par to rehabilitāciju, tad gan fiziskā rehabilitācija, kas, protams, ir nepieciešama, gan vēl lielākā mērā psihoemocionālā tāda rehabilitācija. Šeit tādi galvenie aģenti, vismaz, ko mēs saredzam, patiešām ir pacientu organizācijas, kurām tad ir nepieciešama informācija un gan arī pieredzes stāsti, kas var pacientus kaut nedaudz uzlabot viņu garīgo stāvokli. Un šeit tiešām ir vērojama tāda ārkārtīgi liela iniciatīva, ka organizācijas atspērušās to visu organizē. Un visbeidzot par tādiem labajiem prakses piemēriem, ko tad mēs, uz ko tiešām varētu tā kā uzsvērt un kas ir veicināms. Tā visa pamatā jau mēs ļoti novērtējam paši savu lomu Latvijā, Latvijas pacientiem, esot par mediātoru šajā informācijas apritē, tiešām ļaujot saprast un ļaujot skatīties uz pacientu tiesībām šīs schēmas, ja tā var teikt, ietveros, redzēt to kopsakaru, kā pacients tiek vadīts pa visu šo sistēmu, ja tā var teikt. Un, ja tas priekš viņai ir jauns, mēs varam būt par atbalstu, lai viņu kaut kādā mērā iedrošinātu un ļautu saprast, kas tad viņam pienākas un ko viņš tiesīgs zināt un ko viņš tiesīgs darīt. Un arī tāda labā prakse ir, kā jūs minēju, šo citu speciālistu piesaistīšana. Arī mūsu pieredze liecina, ka vairākos gadījumos, kad ir
vērojam ko pacienta neizpratne par savu ārstniecības procesu, neizpratne par diagnozi, tiek pieslēgti kādi citi speciālisti vai tiek organizēti atsevišķi ārstu konsīlija, kur tad vēl pacientam tiek pievērsta īpaša uzmanība un viņam šīs lietas tiek skaidrotas un nu, tā kā vēl gūts tāds vēl papildus viedoklis. Un tas daudzos gadījumos pacientiem ļoti palīdz, jo nevienmēr ir tā uzticēšanās tam vienam ārstam, un ja viņš saņem informāciju vēl no kāda cita, protams, ka tā drošības sajūta palielinās. Un tie gadījumi, kad pacienti savas veselības stāvokļa dēļ var būt līdzestīgi, un viņiem ir šī iniciatīva, tas patiesībā veido tādu pozitīvu pacientu stāstu, ko tad ir iespējams, ar ko ir iespējams dalīties arī citiem pacientiem. Un par tuvinieku atbalstu, tas, ko mēs novērojam, ka vēža pacienti, protams, viņi ziņo par dažādām šīm lietām mums, bet bieži ziņo arī viņu tuvinieki. Un hroniskas saslimšanas gadījumā tuvinieku atbalsts, manuprāt, ir vispār tāds viens no nepieciešamībām. Un tas, ja pacients tajā savā stāvoklī ir tāds, droši vien, ar zemu iniciatīvu, nomāktību, tad tuvinieki var būt tie, kas var šo informāciju vismaz nodrošināt caur citiem kanāliem un kaut kādā mērā pacelt to līmeni. Un, protams, sadarbība ar pacientu organizācijām, kas jau parādījās arī iepriekš. Un vēl viens tāds novērojums, ja mēs aizvadītajā gadā saņēmām aptuveni 250 sūdzības pacientu un sniedzām vairāk kā 1000 konsultācijas par visiem šiem jautājumiem, tad pārsteidzoši liels skaitlis bija pacientu pozitīvās atsauksmes, ko viņi bija iesnieguši. Tās bija 300 pāri, aptuveni 320. Un tad salīdzinot ar sūdzību skaitu, tas, protams, ir labs rādītājs. Un jāsaka, ka onkoloģijas speciālisti kopumā vērtējot, ir šajās pateicībās parādās diezgan bieži, kas tomēr liek domāt, ka tie ir onkoloģijas speciālisti, protams, ka tā empātija un tas viss ir un tas neizpaliek. Galvenais jautājums ir par to informāciju, kā es jau minēju, jo tās tiesības uz informāciju, tas nu ir. Un tas ir tas, pie kā ir vēl ļoti daudz jāstrādā un tiešām jāstrādā kā komandai. Un, nu jā, tā kā jā, ir gadījumi, no kuriem var mācīties un atskatoties arī šo te vērtīgo braucienu uz Eiropas komisiju un saprotot, ka arī citām valstīm tas rūp un citas valstis tas uztrauc. Tas ir atkal viens labs pamats, lai tiektos tālāk uz to, kas notiek Eiropā, gan uz šīm pacientu drošības lietām, gan uz arī šo te apziņas veidošanu, kad medicīnā mums nevajadzētu sodīt, bet mums vajadzētu, ja ir nodarīti pārkāpumi, saņemt kompensācijas. Tā kā mēs arī lielas cerības liekam uz ārstniecības riska fondu, un ceram, ka tas virzīsies un attīstīsies pareizajā virzienā. Un savukārt tagad, kas sekos, tas sekos par to, ko es runāju, par šīm diskusijām Eiropā. Sekos arī tādas rekomendācijas no Eiropas komisijas visām šīm dalību valstīm ar labajiem principiem, ko tad mēs varam pacientu tiesību jomā savās valsts struktūrās iedibināt un ņemt vērā. Tas no manas puses arī viss. Man tāds, skarbāks jautājums vai komentārs. Kā īsti ir, ko mēs varam prasīt? Mēs zinām, protams, valsts iestādēm ir jāatbild 2 nedēļu laikā, bet tā mūsu pieredze un praksa rāda, ka dažkārt šī sarakste par dažādiem jautājumiem ilgst, tātad pēc 2 nedēļām kaut ko atbildām, tad mēs rakstam atkal atpakaļ, saraksti ilgst gadu un vairāk, un mums ir vairāk gadījumi bijuši, kad pacienti nomirst.
vienkārši nomirst, nesagaidot šo te risinājumu vai atbildi no valsts institūcijām, vai jums ir kaut kāda pieredze, kā teiksim, šo futbolu apturēt, kā piespiest. Tas ir drausmīgs arguments, ja, ka man nav tik daudz laika, lai es sarakstītos. Mēs arī esam saskārušies ar saukt par futbolu, dažām ārstniecības iestādēm, un tad tā mūsu pieredze, kā mēs to risinām, mēs izvairāmies no tām sarakstiem, ja mēs saprotam, ka tās nenesīs vēlamo rezultātu un tas ievilks tikai laiku. Diezgan labi ir vienmēr nostrādājušas klātienes tikšanās ar nepieciešamo institūciju vai mūsu gadījumā ar slimnīcu, kad mēs fiksējam arī veidojam šo te sanāksmes protokolu un fiksējam pie tā, ko tad mēs nonākam un nedodamies projām, kamēr mēs pie konstruktīviem kaut kādiem risinājumiem vismaz, šī gadījumā, es nezinu, vai vienas sanāksmes laikā var nonākt pie konstruktīva risinājuma, palielināt finansējumu, bet pie kaut kādiem risinājumiem jau nonākt var. Un tad tas ir uzreiz tāds efektīvāks veids nekā, ja mēs uzrakstām vēstuli, mums atrakstās, mēs atkal rakstam pretī, ja mēs tiešām tiekamies aci pret aci un organizējam šīs sanāksmes. Un otrs ir arī tas par to koalīciju veidošanu, kā arī jūs minējāt, kas var padarīt no pacientu organizācijas stiprākas, gan arī to viedokļu politikas veidošanā padarīt tādu nopietnāku un spēcīgāku, un tas arī ir viens no tādiem instrumentiem. Tā ir mūsu pieredze par to, kā mēs cīnāmies pret tādu futbolistisku sarakstu. Varbūt kādam ir jautājumi Dacei? Nav.